stipri. To austrumpētniecība, protams, ļoti plašs temats, bet nu, šis gads ir īpaši ass iezīmējies, ja mēs to, nezinu, es pieteicu, paveiktais gada laikā. Nu, kas varētu būt tas paveiktais? Vai tas ir kaut kas saglābts cīņā pret terorismu, cenšoties to ierobežot, vai no latviski sekot vēl lielāk tā putra ir ievārīta un tagad ir vēl grūtāk saprast, kā no tā visa iziet ārā? Nu, šobrīd šķiet, ka tiešām tā putra ir ievārīta vēl lielāka un ka tie izejas mehānismi šobrīd ir pietiekami ierobežoti. Mēs redzam, kad ir bijusi ārkārtīgi plaša diplomātiskā kampaņa dažādu miera centienu panākšanā, kas nav rezultējusies panākumos gan attiecībā uz Gazu, gan arī attiecībā uz Libānu. Šis 21 dienu pamieris nu, nav sasniedzis dzirdīgas ausis un nav ticis panāks. Tāpat laikā, protams, no sākotnēji tāda visciešākā ļoti liela atbalsts starptautiskā atbalsta Izrēlē pēc šiem te Hamas uzbrukumiem. Izrēle, mēs redzam, ir arvien vairāk norobežojusies, izolējusies no starptautiskajiem sadarbības partneriem, gan savā retorikā, tīpaši pēdējās nedēļās, gan arī attiecībā, protams, uz to, kādu veidu taktiku tā ir vēlējusies un ir pildījusi gan Gazā, gan šobrīd arī Libānas teritorijās. Un no otras puses, protams, arvien lielāks atbalsts ir pieaudzis Palestīnas jautājumam. Vairākas Eiropas Savienības valstis ir atzinušas Palestīnas pašnoteikšanās tiesības un sniegušas tā kā atdinušas to kā valsti, līdz ar to ļaujot realizēt šīs pašnoteikšanās tiesības. Tā kā, nu, kopumā ļoti plaši notikumi, kas arī sasnieguši, protams, arī starptautiskā tiesiskuma gaita, un šis ir ierosināta lieta pret genocīdu, kurā apsūdzēta tiek Izraela. Tanī pat laikā ir arī vēl viens tiesas lēmums bijis, kur starptautiskā tiesa ir rekomendējusi ģenerālajai asamblējai, un kur vēlāk no ģenerālā asamblējā arī ir panākusi vienošanos par to, ka Izraēlai jāpārtrauc ir Palestīnas teritorijas okupēšana. Līdz ar to, nu, protams, tās uzmanība lielā mērā ir pārgājusi tiešām uz tādu atbalstu Palestīnas pašnoteikšanās jautājumiem, Palestīnas civiliedzīvotājiem, un no Izraēla savā retorikā atbildēs un arī taktikās lielā mērā kļūst arvien izolētāka no starptautiskiem partneriem. Bet vai nav tā, ka tas Palestīnas jautājums šobrīd ir nedaudz tā kā otrajā plānā, ņemot vairāk, nu, ka pēdējā nedēļā mēs vairāk ziņu virsrakstos runājam par to, kas notiek Libonā un par Hezbollah, vai nav tā, ka tā uzmanība tagad vairāk koncentrējas tur? Mm-hmm. Nu, Hezbollah iesaiste konfliktā ar Izraelu ļoti cieši saistīta ar tās atbalstu grupējumam Hamas, bet plašākā kontekstā ar tās atbalstu tieši Palestīnas pašnoteikšanās jautājumam. Tātad, nu, Irāna un šīs pretestības asas Irānas sabiedrotie reģionā iestājas pret Izraelas koloniālo politiku, līdz ar to tas lielā mērā ir palestīniešu jautājums, un tas ir saistīts ar palestīniešu jautājums, Palestīnas jautājumu risināšanu. Protams, no kā mēs esam pēdējās nedēļās novirzījušies, ir no ķīlniekiem Gazā, kurus 7. oktobrī saņēma Hamas gūstā, un nu, tas gan, nu, tur mēs redzam, ka tāda uzmanība no operācijām Gazā, no operācijām atbrīvot ķīlniekus ir novirzījusies tiešām uz tādu tīri militāru ofensīvu vairākās frontēs, jau ne tikai Libānā, arī attiecībā uz Jemenu un Hutī nemierniekiem tur, un tieši eskalāciju jau arī ar Irānu, tā kā absolūti, bet kopumā analizējot Izraēlas attiecības ar šiem te radikāliem grupiem, Irānas atbalstās, ja mēs nevaram izslēgt, ka tur šis Palestīnas jautājums Izraēlas koloniālā politika Palestīnas teritorijās ir klātesoša. Jūs pieminējat Irānu vairākas reizes, tas bez šabām ir milzīgs spēlētājs šajā reģionā. Kāda vispār ir Irānas loma? Nu, tādā praktiskajā pusē, nu, tas pats raķešu trieciens arī, teiksim, uz Tel Avivu, frāze, ka nu, viss, no mums šobrīd viss, bet ja jūs atbildēsiet mums, nu, tad mēs nopietnam dosim atkal pretī. Izraela, protams, arī iecērtas un arī nevar neatbildēt. Tas bez šobām atkal eskalē tikai konfliktu. Vai tas sāsinājums starp Izraelu un Irānu kā valsti, ne tikai kā viņu atbalstītiem grupējumiem, arī kļūst reālāks, apdraudošāks? Viņš kļūst reālāks, jo aprīlī veiktie gaisa triecieni no Irānas uz Izraelu bija nu, pirmie tādi modernajā vēsturē, ko mēs pieredzējām pēdējā gada laikā. Nu, tikko mēs pieredzējām arī otro triecienu. Noteikti šī tas iedze pieaug, bet šeit mums jāatgriežas pie pašaizsardzības jautājumu, ko mēs ļoti bieži izmantojām un piemērojām attiecībā uz Izraēlas tiesībām aizsargāties un pašaizsargāties gan attiecībā uz Hezbollah, gan arī attiecībā uz Hamas terorisko grupēm. Nu, Irāna šajā gadījumā pielieto tieši šo pašu argumentu, ja tātad tika nogalināts Hamas līderis Irānas teritorijā. Izraela ir veikusi vairākus triecienus arī Irānas konsulātam Sīrijā uz
dažādiem Irānas revolucionārās gvardes militāriem punktiem, tā kā nu, līdz ar to tas, ko izmanto, tā retorika, ko izmanto Irāna, ir absolūti tā, ka nu, vairāk kārt jau Izraela ir pārkāpuši šos te pašu valsts teritoriālās suverenitātes jautājumu, un ka tai ir tiesības uz pašaizsardzību arī šajā kontekstā. Tā, kā, nu, tā ir tā retorika, uz ko viņi atbild, un, protams, arī uz ko viņi iesaistās, bet tā, nu, tādā ziņā, lai kāpēc šie te teroristiskie grupējumi, radikālās grupas reģionā pastāv ir tieši tāpēc, lai šis te karš kādā brīdī nenonāktu Irānas pašas robežās. Līdz ar to, protams, tā ārkārtīgi lielā mērā spēcina militāri un finansiāli gan Hamas, gan Hezbollah, gan Hutī nemierniekus Jemenā, bet ne tikai arī šajā grupējumus Irākā un Sīrijā, kas arī ir vēl viena fronta pastarpināta, ar ko šobrīd cīnās Izrēla. Līdz ar to, nu, protams, šis te atbalsts tur ir. Hezbollah tiek uzskatīts kā viena no spēcīgākajiem spēlētājiem reģionā. Tā ir radikāla militārs grupējums, bet reizē tā arī ir politiska organizācija Libānā, kas nu, pateicoties vai par nožēlu tam aspektam, ka Libānā šobrīd nav funkcionāt spējīgas valdības un institūcijas. Nu, tā ir guvusi visroku valsts pārvaldē un arī šīs militārās ofensijas realizēšanā. Es atceros tad, kad pirms gada jau toreiz mēģinot skaidrot situāciju, kas tur notiek, daudz eksperti teica, ka nu, tā konflikta vēsture ir tik sarežģīta, ka to īsi nemaz nevar ne izskaidrot, ne pastāstīt, ne varbūt Eiropiešiem arī vispār ir iespējams to nu, tā kārtīgi līdz galam uztvert un saprast. Kā jūs teiktu, ja mēs skatāmies atpakaļ, tas sāsinājuma apmērs, kas notiek šobrīd, un paskatoties kaut kādus gadus atpakaļ, nu vai tas ir tāds pīķis, vai tas ir ik pa laikam tāda viļņveidīga viņiem ierasta kustība, nu bez kuras ņemot vērā, ka tur ir šie teroristiskie grupējumi, nu faktiski pat nevar būt izcikt. Nu, no viens puses, protams, ir īpaši, kas saistās uz sadursmēm starp Izraelu un Palestīnu un Izraels militārās ofensīvas Gazas teritorijā mēs ik pēc pāris gadiem varam novērot, bet nu, šī tomēr var tikt uzskatīta gan tādās militārā apjoma ziņā, gan arī laika perioda kontekstā kā viena no nu, modernās vēstures vērienīgākajiem satricinājumiem, kur tā tad ir iesaistīts vairākas frontes. Un protams, un šī te vēstura ir pietiekami sena vēl uz Abrahama laikiem to var attiecināt, bet nu, tādā modernā tuvo austrumu politikas analīzē, protams, šis te konflikts ir sācis attīstīties arī līdz ar Izraels valsts dibināšanos, kur, protams, Palestīnas, nu, kādreizējās Palestīnas valsts teritorijās, tas notika, protams, savu lomu spēlēja arī Lielbritānijas mandāts un Francijas mandāts šajās teritorijās un starptautiskās drošības garantijas, ko starptautiskās biedrība ir devusi vienai pusē vai otrai pusē. Protams, tas absolūti ir sarežģīti un ļoti, ļoti šo situāciju saspīlē. Bet nu, tādā tuvāko laiku vēsturē tomēr tas, uz ko norāda Palestīnas puses, ko norāda arī šie radikālie grupējumi, tomēr tā šī Izraels koloniālā politika, ko dažādi starptautiskie miera centieni vai tas ir Camp David vienošanās vai Oslo vienošanās, viņas ir izcinājuši tādu saspīlē pīlējuši situāciju uz vienu brīdi, bet šo te koloniālo politiku kopumā starptautiskā sabiedrība nu, nav varējusi atrisināt, un līdz ar to tas arī noved pie tā, ka mums ik pēc pāris gadiem ir militāri saspīlējumi, kur, diemžēl, militārie rīki tiek pielietoti, lai sasniegtu politiskus mērķus. Jūs stāstījāt tiešām, šis ir ļoti tad, ar vēsturi un ar ļoti daudzveidīgi daudzšķautņai, nu var teikt, to izklājumu konflikts, bet pašlaik mēs modernajā laikmatā par to runājam un arī ar moderniem ieročiem diezgan saskaramies par mākslīgo intelektu izmantošanu un tehnoloģijām. Mēs dažādos rakursos esam runājuši, bet kā tieši ir ar Izraels īstenotajiem uzbrukumiem, vai tas būtu Gazas joslā vai arī nu, varbūt pašlaik Beirūtā, cik reāli ir AI, kā mēs sakām, jeb MI, mākslīgā intelekta izmantošana, un nu, par ko tas savukārt liecina, par kādu bīstamību varbūt? Tā ir ļoti reāli, un ar tuviem austrumiem vēl viens izaicinājums ir tajā, ka, protams, šī militārā kampaņa ir jāpielāgo pretiniekam, lai spētu pārtvert savu veidu raķetes vai lai spētu atbildēt, bet, protams, mākslīgā intelekta klātesamība gan operācijās Gazā ir pēdējo laiku par to tiek ziņots arvien vairāk, tiek izmantot vairāki līki Lavanders de Gossips, no vienas puses Lavanders ļauj kategorizēt personas,
Hamas individus, to potenciālo saikni ar teroristisko grupējumu Hamas vai kādu citu palestīniešu džihāda atzaru. Tātad datubāzes milzīgas. Milzīgas datubāzes, kurām tiešām tikai sistēmas piešķir varbūtību no 1 līdz 100, izejot no tā, kāda ir kontakti šai personai vai, kāds ir, vai kāda ir lokācija. Un šī tad cilvēka klātesamība nu, lēmumu pieņemšanā pirms nogalināt vai pirms veikt triecienu ir pietiekami maza, kas, protams, rada arī ētiskā līmeņa bažas šajā kontekstā. Tas ir no vienas puses tātad mērķēt individus, un no otras puses arī ir gospel sistēma, kas arī jau 21. Gadā uzlidojumos Gazā tika datēts, ka tā jau tiek testēta un pielietota toreiz tur, kas tā kā tieši atšķirīgi mērķē ēkas un infrastruktūru, kur potenciāli šis te ienaidnieks varētu būt. Protams, tehnoloģijas attīstās un tā militārā cenzūra Izraēlā ir pietiekami augsta, bet jau tas fakts, ka mēs šo ziņojumu saņemam, tas liecina par to, protams, ka šī te taktika tiek pielietota. Ļoti daudz, protams, ētisko apsvērumu, ētiskās bažas tas līdz ar sevi redz, jo mazāk ir cilvēka klātbūta lēmuma pieņemšanas procesā, jo, protams, šis te kopējais zaudējums vai tas zaudējums, kas nāk līdz ar šādu veidu uzbrukumu, ir ļoti liels, un mēs to, protams, varam saistīt ar to civiliedzīvotāju skaitu, ar sievietēm, bērniem, jo lielā mērā šīs te sistēmas, kas fokusējas uz personām, fokusējas uz vīriešiem, uz kā potenciālo mērķi, bet, protams, to uzbrukumi ģimeņu mājvietās, skolās, nu, līdzi ņem arī bojāgājušos ģimenes locekļus, kaimiņus, sievietes un īpaši bērnus. Ja var runāt kopumā par šo konfliktu, kā jūs teiktu, cik lielā mērā kaut kādas atbalstis no tā Eiropa tieši vai netieši jūt un ko no, kādas sekas no šīs pulvera mucas, ja tā var teikt, var atnākt līdz Latvijai vai neatnākt? Mm. Nu, tā sekas arī, tas diapazons ir ārkārtīgi plašs. Nu, mēs jau arī pirms gada redzējām, cik lielā mērā Eiropas sabiedrība, tostarp arī politika, sāka radikalizēties. Bija nu, polarizācijas līmenis ārkārtīgi lielā līmenī gan sabiedrībā, gan politikā. Protams, nu, kampaņām pieaugot, mēs arī no Palestīnas atbalsta puses grupējumiem ar vien lielāku nosodījumu dzirdējām par atbalstu genocīdā, lai kad šī tad genocīda lieta, protams, ir nu, tikai tiesa. Varēs spriest par to, vai genocīds ir vai nav, bet ļoti būtiska daļa genocīda noziegumu izpētē ir arī genocīda nolūks. Un tur gan mums ir ne tikai Netanjahu politikas klātesamība, bet būtībā Izraēlas koloniālā politika kopš 67. Gada, kas liecina par to, ka šis potenciālais nolūks tur varētu būt. Līdz ar to šie visi jautājumi, protams, rezonē mūsu sabiedrībā, protams, šķeļ mūsu sabiedrībā, tas veicina radikālismu pieaugumu. Ar potenciālu arī pāraut kādā brīdī terorisma draudos. Mēs jau arī redzējām, kas pagājušā nedēļa Skandināvijā notika, Dānijā. Ja. Līdz ar to tas viss ir klātsošs, bet nu, tādā atkal tīri praktiskā līmenī, protams, nu, Tuvajā Austrumā ir ārkārtīgi fundamentāli nozīmīgs enerģētikas punkts pasaules enerģētikas tirgos. Līdz ar to nu, mums ir svarīgi, ka šajā reģionā ir sava veida līdzsvars un miers. Tanīpat laikā nu, visa transporta loģistikas kustība, kas nāk no Āzijas uz Eiropu, šķērso to austuvos austrumus, sarkano jūras Suecas kanālu. Līdz ar to mums arī mūsu interesēs ir, ka Hutī nemiernieki nebloķē šīs te transporta loģistikas plūsmas. Līdz ar to, nu, protams, šo te risku ir pietiekami daudz. Kā jau es teikus, nu, tas lielākais risks, manuprāt, šobrīd tiešām raugoties vispār, kas notiek pasaulē, ir tas, ka mēs nu, demokrātisko valstu balses, demokrātiskās vērtības, starptautiskā tiesiskuma vērtības tomēr kaut kā šķiet ar vienu zaudē savu nozīmīgumu un tādā ilgtermiņā raugoties no mazu valstu perspektīvas, no starptautiskā tiesiskuma spējas noturēties, protams, es to redzu kā pietiekam lielu izaicinājumu.